Droši vien es vēlētos, lai RFS jaunpienācēji sajustu to komandas garu. Sagaidu vienīgais, ka Rīga FC vinnēs. 2-1 būs. Latvijas Futbola Federācijas rīkotais Superkausa komandu sezonas atklāšanas spēle, kurā tiekas futbola klubs RFS un Rīga FC komandas. Ko jūs sagaidat no šīs spēles? Es no šīs spēles sagaidu RFS uzvaru un pirmo Superkausu RFS klubu vēsturē. Es kā FC Rīga fans, tad šogad vajadzētu beidzot mums vinēt kausu un tad skatīties. Kā jūs izdomājāt atnākt šodien uz spēli? It kā daudz maz normāla diena, normāls laiks un varētu aiziet, protams, atbalstīt abas komandas. Ja? Kā jums līdz šim patika? Bija dažas labas kombinācijas, principā daudz maz interesanti skatīties, tak što jā, un bija vārti. Pastāstīt, kādas emocijas tev ir pārņēmušas šobrīd? Prieks, liels prieks. Varbūt tā kā ieskriešanās spēle šogad tas Superkauss ir, bet vinēt Rīgas derbijā un vēl tik pārliecinoši labs vārdu gūmas guvām, tad mēs visi apmierināti. Varbūt ir kāds paldies vārds faniem? Protams, viņi mūs vienmēr atbalsta, un tikko arī bija tas komandas pasākums kinoteātrī, un mēs vienmēr to novērtējam, un viņiem liels paldies, kur mūs atbalsta katrā spēlē, un ceram, ka šogad viņi atbalsta arī. Ļoti patīkamas, es būšu godīgs, ļoti gribēju šo kausu, ļoti gribējām šo kausu, jo šis bija laikam vienīgais trofejs, kur mums trūks līdz šim. Tagad ir pilna kolekcija. Es nezinu, vai tas vēl skaitās iepriekšējā sezona vai jau jauna, bet jebkura gadījumā ļoti patīkami. Paņemšu mājas, parādīšu kaķiem. Un ko jums nozīmē šīs sezonas sākuma spēle? Vienmēr, kad ir spēle par trofeju, pat ja tas ir tāds pussimboliskais trofejs, ļoti gribas uzvarēt, un īpaši pret Rīgu. Mūsu galvenais pretinieks pēdējos gados gribēs parādīt, ka joprojām mēs esam tā jaudīga komanda, kura spēja uzvarēt, tad priekš mums tā ir svarīga visos līmeņos. 2025. gada Superkausu ieguva FK RFS. Gaidām sezonu, lai noskaidrotu, kurš tad iegūs virslīgas kausu un spēs uzvarēt